Re, viss ēters ir te! Jau rīt svinēsim 104. Gada dienu kopš Latvijas Republikas proklamēšanas. Jā, un kādi šie svētki un kā tos atzīmēs galvaspilsētā? Par to vairāk mūsu kolēģi Madara Līcīte šobrīd ir gatava vēstīt. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, klāt gada tumšākais laiks, kuras gaišākas noteikti var padarīt dažādu svētku pasākumu. Un uz sarunu esmu aicinājis Rīgas domas kultūras pārvaldes vadītāju Baibu Šmiti. Labrīt! Labrīt! Rīt valsts svētki. Kas rītdien sagaida rīdziniekus? Jā, kaut arī šis ir tumšākais laiks, bet, manuprāt, viens no skaistākajiem laikiem, jo valsts svētki, tas ir tāds notikums, kas droši vien katram mums ir sirdī ļoti, ļoti tuvs. Rīt ir plaša pasākuma programma, šogad Rīga ir iedvesmojusi sevi un arī skatītājus, izmantojot Knuta skujenieka dzeju, ļauties vējam, bet saglabāt pašiem sevi. Galvenais motīvs – saglabāt iekšējo brīvību. Un Rīgā notiks daudzas norises, ne tikai apkaimēs kultūras centros, lai būtu tuvāk mūsu iedzīvotājiem, bet arī šeit, Rīgas centrā, galvenais notikums ir pasākums pie brīvības pieminekļa brīvības laukumā, kur piedalīsies kamerkors Avis Solu un orķestrs Rīga, runās arī valsts prezidents. Bet šies notikums būs skatāms arī šeit, Doma laukumā uz ekrānu, un arī šeit būs dzīvā uguns. Un notikums būs skatāms gan pie VF kultūras pils, gan arī Ziemeļblāzmā, gan Latgales parkā, gan Arkādijas parkā. Tā kā tas, kas notiks pašā Rīgas sirdī, projecēsies arī visā pilsētā. Mēs stāvam šobrīd šeit Doma laukumā un es teikšu samērā tumšu, vai ir domāts arī par kādām gaismas instalācijām? Gaismas instalācijas ir viscaur pilsētā, ir lielajos stendos redzams jau pagājušajā gada atzīmību guvušais projekts ar latviešu tautas dziesmām neona izpildījumā. Tāpat arī pilsētā būs dzīvā uguns, gan kanālā dzīvā uguns uz kanāla tiltiņiem, gan arī jau manās minētajās vietās būs dzīvā uguns, kur sasildīties. Tā kā Rīga būs gaiša, es domāju, cilvēki nāks ielās un tas prieks arī sildīs. Nu, arī norises kultūras centros Iļu ciemā Latvijas Voices pazīstamā grupa. VF kultūras pilī arī būs koncerts ar pazīstamiem izpildītājiem. Notikumi ļoti daudz. Apkaimēs Rīgas? Apkaimēs, nu šie centri atrodas apkaimēs un mani minētie šie te pasākumi, kas notiks arī Arkādijas parkā un Ziemeļblāzmā un Latgales parkā, kā teicu, arī tie pulcēs cilvēks vienviet. Un, manuprāt, svarīgi arī tas, ka šogad godā ir celts mūsu galvenais simbols karogs. Mēs to redzam lielajos pilsētu vidas stendos, ir stāsts par Latvijas karogu, par tām ģimenēm, kuras saglabāja karogu cauri visiem laikiem. Bet valsts svētkiem tuvojas Ziemassvētku un adventas laiks. Kāds šis būs Rīgā? Advente un Ziemassvētki būs gaiši Rīgā. Mēs esam izstrādājuši projektu vairāk nekā 20 vietas pārki, atpūtas vietas būs rotātri lampiņām. Arī pilsētas centrā būs pārsteigums kanāla malā, ko skatīties cilvēkiem un izbaudīt. Tā kā Ziemassvētki būs šeit arī būs tirdziņš, kas nav bijis divus gadus. Tā kā būs eglis pilsētā. Arī vairāk nekā 20 eglis rotātas pie kongresnām ir īpašā Ukrainai veltītā eglīte iecerēta Ukrainas krāsās rotāta. Tā kā pasākumi būs. Jāatcerās, ka 18. atgriežoties novembrī transports būs bez maksas sabiedriskais, bet krastmala būs slēgta no šodienas vakara. Visu 18. līdz pašam vakaram krastmala būs slēgta autotransportam. Tad mums atliek tikai cilvēks aicināt nākt un baudīt svētkus. Jā, nāciet un baudiet svētkus. Kolēģi, tagad vārds jums. Paldies, Madara!